Tur pretī Itālijas vārtsargs Ilārija Girardi tikus galā ar 17 Latvijas metieniem. Tikmēr Līga Miljoni iesāka Latvijas izlases uzbrukumu. Pati viņi tur kontrolē ripu. Tagad atspēlē to pārniecēs, ko piespēl vārtu virzienā un vārti! Atrot ripu ceļu vārtos. Maina ripu savu slīdējumu virzienu un atrod tā ceļu pirmo reizi Itālijas cietoksnī un šķiet, ka pie pirmā vārta gūma šajā turnīrā ir tikus Agnes Apsīte. Redzēsim atkārtojumā šo epizodi. Lai vai kā uz tablo ir iededzies 1-0. Arī pārējās meitenes teica apsveikt vārtu autori. Redzam atkārtojumā šo vārtu guvumu. Miljoni piespēlē ripu vārtu priekšā un Apsīte pielika. Nu, sākot, ne, man šķiet, vismaz no mana rakurs, ka ripu ieslīdē vārtos. Pat viņi individuāli to kontrolē klubu. Agnes Apsīte cīņā par ripu šoreiz piekāps Itālietei. Un Samanta Gjusi iesāk Itālijas ofensīvu. Seko arī meties no asleņķa pa Apsītes vārtiem un ātri vien izdodas Itālijai atspēlēt šo vārdu deficītu. Ātra atbilde ar precīzu metienu arī viešiņus no Itālijas. Un 29 sekundes bija nepieciešamas Itālijai, lai atjaunotu uz tablo un neizšķirt. Un to paveic pirmās maiņas uzbrucēja Aurora Abatangelo. Ir iemesls Itālijas līdzstējiem līksmot. Arī atkārtējumā šo vārdu guvumu. Nu, visu epizodu iesāk Samanta Gjusi, kur raidīja ripu vārtu priekšā. No nērtās no izlāpstītas puses izpildota metiena. Čelsija Furlāni neizdevās ripu uztvert, tomēr viņa ar slidu neapzināti atstāja ripu vairāk izskaņā. Piespēle uz Rohreger, kurai neizdevās pārsteigt Latvijas aizsardzību. Tikmēr izcilies pie gūt vārts un vārti! 2-1 uz tablo panā Krista Jipa Čaka. Latvija atjauno vienu vārtu pārsvaru. Un Volvo Lepskale var līksmot. Nu, teicam, tieši tas, kas Latvijai bija nepieciešams vārtu guvums. Kristija Jipa Čaka arī atzīmēs ar savu pirmo vārtu guvumu šajā turnīrā. Vairākārt Kristiāna Apsīte glāba Latvijas izlases no vārtu zaudējumu. Un kārtējo reizi noder hokeja termins, neiemet tu iemetīs tev un par laimi tas šoreiz strādā par labu Latvijai. Kristi Jipa Čaka teicam apspēlēja Itālijas aizsardzību individuāli nospēlēja un Berlingtons Barakuda uzbrucēja. Atjauno Latvijai vienu vārtu pārsvaru uz tablo, kad atlikušas vēl 6 minūtes un 21 sekundi, ko spēlēt šīs spēles pamatlaikā aizsardzība. Gjusi piespēlē ripas priekš Furlāni. Itālija ar ripu aiz vārtiem. Tagad pie ripas nonāk Šiljāna. Šiljāna raidrī pār visam laukumam un ripas līd vārtos 3-1 Latvija. Izvirzās vadībā, kad atlicis, ko spēlēt vēl 2 minūtes un 24 sekundes. Šis ir labs pieteikums uzvarai. Līksmo gan tribīns, gan rezervistu soliņš, gan treneru korpus. Un no jau pavisam domīgi ir Itālijas izlase. Karina Šiljāna 2003. Gadā dzīmusēja hokeja skola Rīga. Uzbrucēja, centās jau divreiz raidīt ripu tukšos vārtos, kas pirmās divas reizes neizdevās, tās izdevās tagad. Un divu vārtu pārsvars mūsu meitenēm. Nu tas Nikolai pret Rūli iemetienā. Rūlē neizdod šo iemetienu uzvarēt pārāk šajā duelī Itāliete. Lobis ar ripu piespēlē viņa pārniecēja bīstam. Ripu tur vārtu priekšā un izdodas Itālijai vārtu. Atgūt 2-3 no pretinieku skatu punkta. Atjauno vienu vārtu deficītu. Itālietes uz tablo, kad atlikušas vēl 48 sekundes šajā pamatlaikā. Teicam, tur nospēlē vārtu priekšā Grēta Nikolai. Viņa arī gūst savus pirmos vārdus šajā turnīrā. Redzēsim atkārtojumā šo vārdu gūmu. Sākotnēji metiens no zilās līnijas.
Frančiskas Stokers izpildījumā tur Burzum vārta priekšā un izdodas Rebekai Ročelai atrast brīvu pie